Tur jau rasā piešķil juhu, škodiņa, nu škodiņa neiet, protams, viss slikti, iedarbināt nevar, uz paneļa viss lampiņas spīt, komunikācijas pa blokiem nav, viss slikti, tātad problēmas, bojājumi, risinājumi ir daudz un dažādi. Šī gadījumā 16. Gada Octavia ar 81 kW, visiem bēdīgi slavenais, slavena bēdīgais 1.6 dīzeļa dzinējs. Dzinēja vadības bloku šim tas stāv virsū, kur redziet, tātad konfigurācijas Delphi DCM6.2, starp citiem arī var būt bojājums. Un, nu, jāmeklē risinājums pa vadiem, tātad, kur nav komunikācijas, tāpat tās arī ejam cauri visam tīklam, barošanas, masas obligāti šīs te visas, tātad, iziet cauri, un tas, ka varbūt niansa viņš iedarbojās un noslāpst, un, principā, startē vairākas reizes, un vienalga rezultāta nav, jā, tātad viņš var iedarbināties un noslāpt, it kā strādāt immobilizers, IMO sistēmas, tātad IMO sistēmas programmēšana arī iespējama. Šāds izskatās gateways, gateways tātad ar šādu numuru attiecīgi atrodas lokācija zem stūres, un gateway moduli, opā, nokrita, pazuda. Tātad gateway šāds te, viņam pieejošie pini šeit ir otrā pusē, un pie šiem te vadiem var būt arī attiecīgi šaizīt nelielu šādu te, opā. Viss slikti, ja, un no gateways izējas kabeļos uzmini, nu tieši tā, jā, tā varētu būt problēma, kāpēc nav komunikācijas, neiziet uz signālu un arī bojāt visu šī sistēma. Tā kā jebkurā gadījumā tas ir, teiksim, rūpnīcas defekts, jo rūpnīcā ar šādiem te liek un tur var būt problēmiņas tad. Un tātad pie gateway ejot ārā izējā, šitāda štēle var būt, tāpat arī zaļais, pilu virsū vēl kaut kāds šķidrums un tā tālāk. Tas viss aiziet par pieskari un līdz ar to mēs nevaram pieslēgties un iziet uz komunikāciju. Tāpat tās programmējam arī dzinēja vadības bloku. Dzinēja vadības bloks šis te programmējas visideālā variantā caur OBD rozeti. Tas ir ātri, efektīvi un teiksim, tā nejaucot, neplēšot vāku vaļā. Tātad ieslēdzam iekšā aizdedz un skatāmies, iepriekšējā reizā bija tikai starts, pielec un noslāpst, tad tagad viņa startējās, jo projām var būt ļoti daudz un dažādu kļūdu uz paneļa virsū, bet nu labi, parādās arī apgaismojums ir ok, maģis sāk strādāt visu asistenta sistēmu, un tad mēs laižam iekšā ar diagnostiku, tā kā interesē diagnostiku, droši raksti zvani, jo ar šādu diagnostiku nu var ļoti labi atrast daudz un dažādas problēmas. Tātad Eiropas automobīļu ņemam, un pie Eiropas mums interesē vaks. Nē, atvainojos, kaut gan tas vaks ir, bet nu, tas nebūtu tik būtiski šobrīd. Vissvarīgākais ir atrast pareizo autiņu – Škoda. Škoda, Škoda, gadā Škoda, Skāde. Tagad pastīsimies, vai iziet uz komunikāciju pārējie moduļi. Paskatāmies arī tāpatās šeit uz paneļa, paskatāmies, kas tur spīt, tur veseli čupi ir ar spuldzēm. Tātad varbūt tās bojājumi pilns. Šajā jaunajā sistēmā diagnostikas var šādi te izvēlēties atsevišķus moduļus, bet mēs ņemam Smart Detection, jo ar Smart Detection aiziet pilnais skanējums, tātad, un mēs varam droši redzēt jau precīzi atsevišķi visos moduļos esošās kļūdas. O, dzinēja vadības blokā, pasties 15 kļūdas iekšā. Tāpēc, bet šobrīd mums iziet uz diagnostiku visi. To jest uz iepriekš mums vispār uz diagnostiku nevarējām dabūt. 15 kļūdas šeit, un tagad ejam cauri. Ooooo! Nu, kurš uzminēs loterijā, cik ABS-ā kļūdu? ABS-ā 25 folti iekšā, paskaties. Pa visiem, un visur ir databas missing, databas, jā, viss spīd, viss panelis spīd. Uzminiet, cik ir iekšā gateway-ā? 40. 40 kļūdu ir tikai gateway-ā. Pasties, bet visi komp iziet uz diagnostiku. Tātad, ko atrisina gateway problēma, ja? Gateway problēma mums, nu, gateway tātad šis var būt ļoti liels iemesls, tā kā ja gadījumā netiekat galā un gateway nomainat un arī nepalīdz vai kas, nu, mums šie risinājumi ir. Attiecīgi varam tajā visā tikt skaidrībā. Nu, es domāju, 15. Gads, 16. Arī Audi automobīļiem arī tas pats, A7, varbūt tās A8 vienalga, ja. Bara dači tie saucamajie, tiem arī viss tās problēmas ir iespējams. Paskaties. Pilns ar kļūdām. Tagad teorētiski, ko vajadzētu darīt, baigi elementāri. Ņemam noslāpējumu nost, ieslēdzam tikko aizdedzi. Tur birovanais motors mums šeit, jā. Un laižam clear DTCs, un tagad viņš mums no visiem vadības blokiem tīrīs ārā
visas kļūdas pilnībā. Tagad re, kur dzēša sārā viss. Varam aiztaisīt ciet, Tad šādi te, okur iet cauri visiem blokiem. Skanēšana un attiecīgi, nu, kurus jau iztīra, tur tas bloks paliek tīrs mums. Zaļš, vēl pirmais klimata kontrols ir zaļš. O, gateways arī ir zaļš kārtībā, airbags arī aizgāja. Tad viss sistēmas pilnībā tiek tīrīts ārā. Steering kolumu elektronikas turēšanas sistēma kārtībā. Un arī no paneļa sāk pazust lampiņas, starp citu, jā, ja pamanījāt. Tur mums vēl nav pievienots gaisa masas mērītājs un vēl kaut kādi devēji. Ne, tikai gaisa mēreklis nav pievienots. Pārējais viss tur ir klāt. Un re, kur parkingi, visas kļūdas aiziet. Nu, visas kļūdas faktiski pazūd no šīta problēmas risinājuma. Jā, protams, atrast nav viegli ilgi, kā saka. Nu, kaut kāds viens bojājums var izvērsties meklējumos arī nedēļas ilgā pasākumā, varbūt mēnesi jāparokās, nu, bet līdz rezultātam var aiziet. Un šim te jaunajām mašīnām tas izpaudīsies arvien vairāk, problēmas radīsies arvien biežāk, un Škoda ar to mūs baigi neiepriecinās, protams, bet, ja zini, kā saka, kurā vietā meklēt, tad to visu var sakārtot. Redz, kā aiziet, te jau diezgan sakarīgi palika. Mums palika dzinējā trīs kļūdas, un trīs kļūdas ir par ESP signāls. Steering angle sensor, voltage to low, stūres leņķa sensors, tāpēc, ka mums te zem stūres ir pajaukts ārā laikam, jā, mums vēl jāsavieno, viss ir apakaļ zem stūres, gaisa mēreklis jāpievieno, un domājums, ka varētu būt viss stīgā. Nu, jebkurā gadījumā, tā kā interesē Škodas fagi, sakārtot visu to padarīšanu, easy peasy.